Daļa Latvijas autovadītāja aizvien dzērumā sēžas pie stūres un par dzērušiem braucējiem un viņu izraisītām avārijām ziņo gan degvielas uzpildes staciju un autonomu darbinieki, gan citi šoferi, kā arī aktīvi iedzīvotāji. Reidā kopā ar ceļu policijas satiksmes drošības pārvaldes inspektoriem devās arī mūsu filmēšanas grupa un redzētais A.S. Kīncas un Ivana Milova reportāžā. Palaid mani! Tā nevar darīt! Palaid mani! Tā nevar darīt, Maita! Nakts no piekdienas uz sestdienu. Pirmo dzērāju šoferi aiztur jau pirms pusnakts. Sieviete ir agresīva. Žogam izgāsts posms, daudz stāv mājas iedzīvotājs pamodinājusi motora rēkoņa. Uzsēdusies uz apmales, vadītāja gāzēja un gāzēja. Atveda to aluņu un kaut ko vēl, kaut kādu vīnu. Atveda, es izdzeru, kas vēl ir? Otro pūtēnu vajag. Ļoti iepūšam, jā, būs prēmija tev. Pūšam. 1,24, otrais pūtēns. Un pirmais bija? 1,46. Robeža 1,5 promīles nav pārkāpta. Auto netiks konfiscēts. Vadītāji tiek pie administratīvā soda un paliek kājām gājējos uz vairākiem gadiem. 2-3 gadu liegums vadītāja apliecībai arī. Cilvēki riskē ļoti nopietni. Ļoti nopietni, jo atņemās tiesības un līdz ar to jāpārliek, viss pēc tam būs. Policisti novērojuši, ka pagaidām arī iespēja zaudēt auto un iekulties milzu nepatikšanās, jo būs jāsadz auto vērtība, neattur dzērāju šoferus sēsties pie stūras. Cilvēki liekam vēl nav sapratuši to visu. Vismaz tā, man tā šķiet. Tas ir diezgan nopietni, ja pēc otrs promils, ja konfiscēt tev piederošu automašīnu un uzliek vēl sodas, diezgan sāpīgi sanāk. Bet par ierēbušiem braucējiem iedzīvotāji ziņojot gan aktīvi. Daudz vadītāju bieži zvana, kad ir aizdomīgs vadītājs, agresīvi tur vada, da teiksim, šosejām apdzen, tur ignorē citus, tur zvana un stāsta gan mašīnas, gan numurus. Un tad iespēja robežot, cik varam tik baudam. Tālāk policijas ekipāžas uzmanību piesaista jautri braucēji, kuri vicina rokas laukā pa logu. Dzēruši ir visi, izņemot šoferi. Arī trubiņā pūst grib visi. Idu iepūst stabulē. Kas tev ir? Šeit gan tikai aizrādījums par nenotīrīto sniegu uz jumta. Viss no laukiem, man tur labi sniegs. Iebraucat stāvvietā kādā benzīna, tā kā notīriet, izslēdzat planšeti. Motora aizrādījums šoreiz jums vislabu. Citi tikmēr pamanās tik pie pamatīga naudas soda par ātruma pārsniegšanu. No Mugustavas apriņa izbraucot, braucot ar ātrumu 84 km stundā, kur atļauties 50. Jā. Svaju vienu priznajoči? Savu vainu atzīstat? Tad es jums izrakstīšu pusi soda. Tas būs 80 eiro, bet jāapmaksā 15 dienu laikā. Ja to neizdarīsiet, tad būs 160. Jā, viņš lido gaila. 120 jau aizgāja. No. 126. Atdzenies pakaļ, jā. Sveicināti! Rasti! Vadītāja apliecība, reģistrācijas dokumentus lūdzu. What you speak English? A little bit. Driving license, please. Aizturētais Lietuvas pilsonis pēkšņi krieviski nesaprot nemaz, tikai angliski. Yes. Zinu Latvijas likumus, jums nav tiesība atņemt manu autovadītāju apliecību. I'm asking you to show me the law. Es jums prasu parādīt likumu, kas ļauj jums atņemt manu autovadītāju apliecību. Ne Latvijas apliecību, bet apvienotās karalists apliecību. Viņš nevar parādīt, jūs nevarat parādīt, un jūs vēl viņu aizstāvat. Autovadītāja vēlme runāt ar kādu augstāku stāvošu tiek noraidīta. E-pastā viņš saņem policijas protokolu par sodu un ziņu, ka pēc 6 mēnešiem aizturētās tiesības varēs atgūt Gaujas ielā 15 Rīgā. Pie atļautā 7131, tas ir vairāk nekā 51 pārsniedza atļauto. Viņam vadītāja apliecība tika atņemta. Un sods viņam ir paredzēts no 360 līdz 460 eiro, tā kā viņam tika piemērots vidējais 400 eiro. Lidojums pār salu tiltu sanācis gana salīts, jo vēl gaidāms fotoradara sots. Tikmēr rācijā dzirdams, ka cita ekipāža dodas uz Brīvības ielu, kur mirkli pasēdējis uz zemes ceļa vidū, vadītājs turpinot stūrēt. Arī aizdomas par alkoholu. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.